сняли что-то. Сняли что-то. И близко, потому что вот так нет, вот так вот. Давай. Убить эту канату. Опа, опа, рули. Если хотите заказать, можно хачапури. Ну, сейчас мы не хотим. Мы хотим прогуляться. После этого. Да. Yeah. É filme, eu. Tu vai mandar essa foto? Tchau, boss. É assim que a gente pega o filme, é teu podcast. É isso, preços. Isso é para filmes.
What the hell, man? Garais posms lejā. Šeit mēs kāpām augšā. Šeit mums jāiet lejā. Neko neizdarīs. Jāiet lejā. Šādi. Jā. Paslīdēju. Tas ir nofilmēts. Domā? Te viegli nomaukties. Tur es nomaucos. Turpinu filmēt. Piemēram. Kas bija? Jā. Piemēram, ja šeit paripinātu bumbiņu, tā noripotu līdz pašai lejai. Vēl kāds ceļotājs? Kaut ko teici? Jā, ko tu stāsti? Es saku, ja šeit noripinātu bumbiņu, tā noripinātos līdz pašai lejai. Nopietni. Kur ir tā pašai lejā? Tagad es eju lejā. Neko neizdarīs. Jā, neko neizdarīs. Neko neizdarīs. Tur cilvēki filmē. Es tieši gribu uzfilmēt, kā es kritīšu, bet... Ja tu filmējot šitā ies, tad tu kaut kad noteikti nozēli. Es filmēju kājas savas tieši, kāju darbību. Lai redzētu to īsto vietu. Varēja staigāt ar ūdens, kur tam pa tiem atmiņiem un sensties uzfilmēt. Vienkārši es gribu redzēt, kāds ir mans sniegums, kad es krītu, vai es to spēšu uzfilmēt. Pietiekai profesionāli. Pagrūst. Pagrūst. Mēs tā varam palīdzēt. Ok, mēs dodamies projām. Šitais ceļš, tas ir dirsā. Kāpēc? Nokomentē tiem, kas nezin. Jo, ar basām kājām pa šitiem akmeņiem. Nereāli. Un vispār grūti arī ar apaviem pieveikt šo maršrutu. Es filmēju. Taurenīt es filmēju. Pagājiet. Tās ir debesis. Tā ir zeme. Šeit nāks iet gar papardēm. Cilvēki jau aizgājuši uz turieni, es vēl eju šeit, lai jūs filmētu papardes. Kaut kā tā, uz otru pusi. Un tagad es arī eju. Ēm, neko neizdarīs.
ko tu filmē, mani? Nu, izbeidz, tēt. Bojā manis video. Nu, beidz. Tās ir papardes? Jā. Ok. Esam apmaldījušies. Jo, haidī! Tāpēc šis video būs interesants tiem, kas seko ceļotāju gaitām, kad tie nokļuvuši ekstremālos apstākļos. Esam apmaldījušies. Mēs esam apmaldījušies. Mēs esam tajā pašā. Mēs esam šajā vietā, bet... Lai jau nebija paredzēts tā. Es griezīšu. Es gribu griezt. Jūs jau sabījos un lielās glāzes. A skolika tam gradusa? Bet stundā divā būs jau. Tu gribēji? Pagašot. Bet nē, jau tur malk. A tev?
sākam braukt vaguniņā. Tu neredzēsi, kas ir ārā. Es filmēju, kā mēs braucam vaguniņā. Kad smīt, tā jau profesionāli, nesaka. Mums arī tie būdami. Man nav saules vairāk? Nu tās, atklātās. Kums pēc tam dabūsim? Viņš teica, ka mēs ejam... A, kur damu patom paidzim? Patom babuļu varmu. Vot, piaca, starai časti koroda išo. Do delfināri, jūsli zahatīt. Вот те такие красными вот эти крыша. Все древние дома. А с красными древними, да? Да, там маленькими такими балконами. Как он подсреди? А вон там церковь Святой Троицы наверху халбы. Да. А что касается вон то гора, ну, вершина, которой не видно, это называется Плачущая гора. Осадки там очень много. А потому что дождь много, да? Потому плачущие. Ну, да. Ну, в списке вон до 90-х годов прошлого века считался, что самое этот знаменитое местечко во всей мире, рекордсмен в осадках, ну, там очень влажность много. А сейчас на втором месте, после диска курортного города. Это церковь, она старая или новая? Нет, там была старая церковь, которую турки разрушили, поэтому там нашли кое-какие макеты, там этот, построили именно такой, какой раньше был. Это 20-й век. Небус. Даже еще не закончено, там кое-какие добавляют. Tur mēs kāpsim ārā. Uzvien kāpu to... Nē, nu tur tikai mazs skatu laukums. Par viņš teica, nu, to veco pilsētu dzēdā, līdz delfināriem ir gribēs. Es nezinu. 5 km. Tā, nu pietiks man. Demokrāmatāča. Ei, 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 ei